Oh, baby, baby, I wasn't supposed to know. Vakardienas raidījumā par uzvarētāju atkal kļuva dziedātāja Agnese Rakauska. Viņa attēloja īru grupas The Cranberries solisti. Dziedātājai izdevās emocionāli pārliecināt nevien skatītājus, bet arī žūriju. Ļoti emocionāla dziesma un ļoti liela atbildība. Un šo dziesmu es jau bērnībā, tīneidžera gados jau dziedāju. Es esmu Agnese Zeltiņš-Šokara. Atgādināsim, ka šova uzvarētājs iegūs 5000 eiro savā īpašumā, kas tiks ziedoti labdarībai. Katrs ir izvēlējis sev tuvus cilvēkus, kam nepieciešama palīdzība. Ja es vinnētu, tad es atdotu to Ronald McDonald Global Charity, lai mums pēc iespējas vairāk būtu veseli bērni tieši lauku rajonos. Tad es domāju, ka tas būtu ļoti labs un cēls mērķis, kā viņiem palīdzēt. Man vienmēr bijuši ļoti tuvu gan bērni, gan vecākie cilvēki, jo es uzskatos, ka tie cilvēki ir tie, par kuriem vairāk ir jārūpējas. Man ir ļoti tuva arī Latgale. Man ļoti patīk gan Latgale, gan latgalieši. Ja es vinnēšu to, ko es vinnēšu, es iedošu projektā Mazā sirsniņā Latgalē. Samanta Tīna saņēma ļoti daudz komplimentus par neapskaužamo līdzību savai varonei. Dziedātāja naudas balvu ziedos Sergeja Jēgera fonda izveidotajai labdarības akcijai Dziedot dzimu, dziedot augu. Es uzskatu, ka tas vispār ir ārkārtīgi svarīgi gan izglītībā jauniešiem attīstīt radošo darbību, radošo domāšanu un vispār ir apsveicami, ka mūsdienās jaunieši vispār kaut ko grib darīt. Viņi ļoti centīgi kopē. Visi dziedātājs mums ir interesanti, iejusties dažādos tēlos un stilos. Un viņi ļoti bieži prasa padomus, arī pa deju līniju, kā labāk uztēties, kādi raksturīgākie žesti. Tā ka ļoti interesanti. Suiti porta suloi, tu voto, il voto d'alvelo dentro lui, fale vadere. Šausmīgi grūti. Ļoti interesants varonis, ļoti interesants kustības, varbūt ne tik interesants balstembrs, bet... Rihards Lepers attēloja krievu dziedātāju Filipu Kirkorovu. Lielākais akcents tika likts uz acīm, savukārt svārkus viņš esot aizņēmies no brāļa Skotijā. Kāda ir sajūta svārkot? Teiksim tā ir tāda sajūta, ka kaut kas ir pa brīvu. Tāda pārlieka brīvības sajūta. Jau trešo raidījumu pēc kārtas Ralfs Eilants iejūtas melnādainā ādā. Dziedātājs mums atklāja, kas ir visgrūtākais attēlojot Bobu Mārliju. Notēlot to, ka viņam sāp, bet viņš cenšas palīdzēt citiem. Šova dalībnieki savu varoņu ādā iejūtas pat pārāk labi, ne tikai izskatā, bet arī raksturā, un uz nākamajiem raidījumiem sola nevienu pārsteigumu. Izklausies redzēts. Sindija iesaulniece Ivo Veiss speciāli bez tabū.